Re! Viss ēters ir te! Pēc tiesvedības, kurā par pretiesisku atzīts iepirkumu uzraudzības biroja lēmums, uzņēmums Eko Baltija Vide plāno atprasīt no Jūrmalas domes negūto peļņu aptuveni 500 000 eiro. Pašvaldība šādu prasību uzskata par nepamatotu. Atkritumu kašķis Jūrmalā sācies pirms 5 gadiem, kad konkursā par atkritumu apsaimniekošanu par uzvarētāju tika atzīts uzņēmums Clean Air. Iepirkumu par atkritumu apsaimniekošanu Jūrmalas doma izsludināja pirms 5 gadiem un par uzvarētāju atzina SIA Clean Air. Otrajā vietā palika uzņēmumu Eko Baltija Vide un Lietuvas Ekonovus apvienība, kas saskatīja pārkāpumus uzvarētāju noteikšanā un iesniedza sūdzību iepirkumu uzraudzību birojā. Pēc vairāk kārtējām pārsūdzībām 2017. Gadā IUB tomēr atļāva domē slēgt līgumu. Par šo lēmumu Eko Baltija Vide uzsāka tiesvedību, kas tagad rezultējies ar administratīvās rajona tiesas nolēmumu atzīt par pretiesisku iepirkumu uzraudzību biroju 2017. Gada 8. Marta lēmumu. Tā kā ņemot vairāk, kurš mūsu lēmums ir pārsūdzams tā tiesā, tad tie iznākums var būt arī negatīvs birojam. Ja. Pēc tiesvedības jau vairāk mēnešu garumā Eko Baltija Vide mēģina sazināties ar Jūrmalas domu par zaudējumu un negūtās peļņas sekšanu, kas pēc uzņēmuma aplēsēm ir 500 000 eiro. Principā kopumā komerces likums paredz to, ka uzņēmumi var vērsties arī par negūto peļņu. Ja, un šis ir tas gadījums, kad mēs bijām gatavi 7 gadus rīt Jūrmalas atvainojas iedzīvotājs apkalpot, un šī ir mūsu negūtā peļņa, jo likumiski, kā tiesas nolēmumā minēts, atzītais uzvarētājs par tādu nevarēja tikt atzīts, un otrais pretendents bijām mēs, līdz ar to mēs iegūtu šo līgumu un viņu pildīt. Sarunāt interviju ar Jūrmalas domu neizdevās arī RTV, bet rakstiskā komentārā doma skaidro, ka Eko Baltija Vide prasību atlīdzināt zaudējumus uzskata par nepamatotu. Tad mums vienīgā iespēja ir vērsties tiesā, prasīt šo atgūt šo neiegūto peļņu. Un tad es domāju, ka caur tiesu mēs arī prasīsim, lai pieprecizē datus, lai mūsu tā vēršanās būtu korekta un precīza. Šobrīd Eko Baltija Vide mēģina dažādos veidos izdarīt spiedienus pašvaldību, apzinoties, ka tiesvedība par zaudējumu piedziņu noslēgtos nelabvēlīgi tieši pašai sabiedrībai Eko Baltija Vide. Jūrmalas pilsētas domē nav šaubu par to, ja Eko Baltija Vide prasība būtu pamatota, Eko Baltija Vide jau būtu vērsusies tiesā. Pretējās domās gan ir uzņēmuma Eko Baltija Vide vadītājs. Apspriežoties ar akcionāriem, esot nolemts jau tuvāko nedēļu laikā vērsties tiesā. Jāpiebilst, ka ja tiesas lēmums atkal būs labvēlīgs uzņēmumam, zaudējumus visticamāk maksās visi jūrmalnieki, neraugoties to, ka tiesa jau saskatījusi neatbilstību likumam iepirkumu uzraudzības biroja pieņemtajā lēmumā. Kad jānorāda, ka mēs atļāvām slēgt pasūtītājiem iepirkumu līgumu, proti tieši pasūtītājs ir tas, kas pieņem konkrēto lēmumu par uzvarētāju noteikšanu. Eko Baltija Vide jau iepriekš bija atkrituma apsaimniekotājs Jūrmalā, bet 2015. Gadā līguma vienpusēji lauza, jo nespēja vienoties par līguma izpildes nosacījumiem. Tolaik tiesa pieteikumu par it kā nodarītajiem zaudējumiem noraidījusi Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.